Un tagad laiks pienācis Ventspils jaunumiem. Esat kopā ar mums studijā Gonda Pūrniece. Nav noslēpums, ka svarīga sadaļa, kurā ārstēšanā ir rehabilitācija. Šobrīd gan fizioterapijai, gan masāžām, gan sporta terapijā veidojas rindas. Tādēļ Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca nāk klajā ar jaunumu. Ventspils slimnīcā tiks būvēta jauna rehabilitācijas nodaļa. Šis bija izaicinājuma gads medicīnā. Strādāt pandēmijas laikā un vienlaikus plānot attīstību, realizēt jaunas projekts nav vienkārši. Un tomēr Ventspilī iepirkts jauns aprīkojums Kurzemes ķirurģijas centram mugurkaula operācijām. Un šobrīd kļuvis zināms, ka Ventspils pilsētā būs pieejams rehabilitācijas centrs, par ko ticis runāts jau iepriekš. Tas izvietosies vienā ēkas blokā. Mēs atrodamies vietā, kur pēc apmēram pusotra gada sliesies jaunais slimnīcas korpus, kurā atradīsies rehabilitācijas bloks. Un šī ir slimnīcas teritorija. Mēs blakus atrodamies arī infekcijas nodaļa un paliatīvā nodaļa. Šī jaunā ēka organiski piekļausies jau esošai būvei. Celtniecība tiks uzsākt vistuvākajā laikā. Tas ir sarežģīts process. Gan projektēšana, gan celtniecības iepirkumi, visu dokumentu aprite, kas nepieciešama celtniecības uzsākšanai. Slimnīcas vadība apgalvo, ka uzsākt celtniecību varēšot jau augustā. Tā būs divstāvu ēka vairāk kā 1000 kvadrātmetru platībā, un tur tiks uzstādīts viss rehabilitācijai nepieciešamais, tostarp arī hidroterapija. Tur mums bez vannām, bez cirkulārās dušas būs arī vingrošanas fizioterapijas baseins, un tā ir mūsu projekta tāda odziņa, diezgan unikāla lieta, es domāju, Latvijā. Un tas būs vingrošanas baseins ar paceļamo grīdu un ar stikla sienu, caur kuru fizioterapeits varēs uzraudzīt pacientus un redzēt, kā viņš kustās. Nelielajā baseinā vienlaikus varēs atrasties no 3 līdz 4 cilvēkiem, tas paredzēts individuālam darbam ar pacientu. Regulēt hidroterapiju varēs katram individuāli, īpaši svarīgi tas ir darbā ar bērniem. Izvēlētā grīda ir no Nīderlandes piegādātāja, ja tur mēs konkrēti jau zinām šo risinājumu. Pārējām medicīnas tehnoloģijām, gan trenažieriem, gan vannām tiks rīkot atsevišķi iepirkumi, un šobrīd mūsu iepirkuma speciālisti sadarbībā ar nodaļas speciālistiem aktualizē šos iekārtu, teiksim, sarakstus, tās izvēles. Jaunajā nodaļā atradīsies arī vieta lielai fizioterapijas zālē ar trenažieriem, sāls istabai, masāžu kabinetiem, procedūru kabinetiem. Šajās telpās atradīsies pat virtuālās realitātes kabinets, kur ar projektoru palīdzību varēs uz sienām projicēt attēlus, ar kuriem pacienti trenē savainotās rokas vai kājas. Slimnīcā tiks piedāvāts ļoti plašas rehabilitācijas iespējas, tostarp dienas stacionārs. Dienas stacionāram būs atvēlētas 8 gultas vietas, taču ne visiem dienas stacionāra pacientiem ir nepieciešamas atsevišķās gultas vietas. Būs pieejama arī plašā atpūtas telpa, līdz ar to pacients varēs izvēlēties. Un līdz ar to būs iespējams arī apkalpot vairāk pacientus, jo šobrīd mums ir liels rindas uz dienas stacionāru. Šis būs ļoti pieprasīts pakalpojums, jo nav noslēpums, ka fizioterapijā, masāžās un rehabilitācijā veidojas rindas. Šis ir svarīgs ārstēšanas posms. Šobrīd, lai arī mēs piedāvājam gan ambulatoro, gan dienas, gan stacionāro rehabilitāciju, ņemot vērā to, ka mums slimnīcā nebija šīs te atsevišķas speciāli izveidot rehabilitācijas bloka, šī te pakalpojuma sniegšana bija apgrūtināta un nu, tas ir pirmkārt šī ir tā kapacitāte, ko mēs nevaram nodrošināt, jo pieprasījums par šiem pakalpojumiem ir, un tāpēc šis teiksim, projekts ir vērtējams ļoti pozitīvi, arī no gan viņš lielu labumu pacientiem dot, gan arī no slimnīcas attīstības viedokļa. Kā liecina parakstītais līgums, rehabilitācijas centrs būs gatavs nākamā gada rudenī, un tad sāksies aprīkojumu uzstādīšana. Šo nodaļu izmantot varēsim 2022. gadā.
Ventspils pilsētas senioru aprūpes namā Selga jau 4. Gadu tiek svinēta sporta svētki. Tos organizē klubs maratons, lai visu nodarbību intensitāti būtu senioriem pa spēkam. Šogad tādi bija koordinācijas elpošanas veiklības un apķērības vingrinājumi. Sākums, protams, ar iesildīšanos. Aktivitātes ir vairāk arī ar radošu domu plānotas. Būs gan ar koordināciju saistītas, gan tieši ar radošumu, tā, lai ir iespēja arī izkustēties tiem, kas to spēj. Man ļoti sagādā prieku, kad es redzu, kad arī seniori grib kustēties. Šķiet nekā īpaša, tomēr cilvēkiem cienījumā vecumā pat vējš var kļūt par nopietnu traucēkli. Ivars pansionātā dzīvo 2. Gadu. Viņš mēģinājusi badmintona raketes noturēt bumbiņu. Tas neizdevās uzreiz, bet noskaņojums lielisks. Kā jūs vispār novērtējat šo sportu svētkus? Vajadzīgi ļoti. Ļoti vajadzīgi un nepieciešami. Jo cilvēki ir īstumā pandēmija grūti. Tāpēc šitās ļoti labi. Patīkam. Sacensība posma bija atšķirīga un dažādās vietās, un katrā no tām seniori priecājās par jaunu izaicinājumu. Larisa pansionātā dzīvo vien 3 mēnešus, esot sadraudzējusies jau ar citām kundzēm un apmeklē fizkultūras nodarbības. Kopā atnākušas arī uz sporta spēlēm. Larisa mēģinājumam izpūst bumbiņu traucē vēža. Viņa baļnoja kaļena, kaņešana pirvī. Man ir slims ceļgals. Esmu šeit pirmo reizi, bet es katru dienu pat vingroju un mani treneri palūdza piedalīties. Nevis senāk, jo ir stiprs vējš. Ja tā nebūtu, būtu labāks rezultāts. Roku motoriku lieliski attīstu papīra lidmašīnu izgatavošana. Tās jāpalaiž gaisā, cik vien var tālāk. Ķēgļu spēlē arī jākoncentrējas. Kopumā pansionāta sporta spēles aizvadīts nedaudz savādāk kā parasti. Atšķirība ir, jo mums tomēr ir jāievēro visi drošības noteikumi, kādi ir valstī, un varbūt iztiksim šogad bez tradicionālās ruletes, ko mēs katru gadu tā kā arī atvedam, un sporta spēles nobeigumā, tad mēs arī visi tā kā kopīgi griežam torti un ēdam, jo tomēr tie ir svētki. Mēs ne tikai atbraucam sportot, bet arī tā kā kopīgi pavadīt laiku. Protams, ka šajā sacensībās nav viena uzvarētāja. Uzvarētāji ir visi. Ventspilī atkal skanēja pasaulē lielākās klavieres. Poļu pianistes Hanija Rani vai pilnā vārdā Hannas Marijas Ranišefskas uzstāšanās Ventspils koncertzālē bija plānota jau ļoti saulēcīgi. Tomēr koronavīrus izraisīti ierobežojumi apdraudēja šī koncerta iespējamību. Tomēr koncertu neatcēla datumu gan pārnesa un biļetes netika atgrieztas kasēs. Hanija Rani atkal iekustināja Ventspils koncertzāles klavieres, kas izgatavots Kanādā tautieša Dāvida Kļaviņa darbnīcā. Šis gandrīz 5 metrus augstais stīgu instruments pārspēja līdz šim Vācijā esošās pasaules lielākās klavieres. Garākās stīgas instrumentam mūsu koncertzālē ir 3,9 metri. Turklāt klavieres var spēlēt digitāli un attālināti. Poļu pianistē šī vispār bija pirmā vizīte Latvijā, viņa ir sajūsmā par Latvijas dabu. Great. Also, I was born. Esmu dzimusi Baltijas jūras krastā, Polijā, Gdaņskā. Tā ir ļoti līdzīga šai vietai. Neskarta daba mežonīga. Un man šeit patiešām patīk. Hanija Rani ir viena no tām pianistēm, kam bija iespēja iepazīties ar šobrīd vislielākajām klavierēm, kādas ir iespējamas. Viņa jau ir izmēģinājusi mazāko māsu Berlīnē, Nila Fram studijā, kā arī klausījusies šādus instrumentus Ungārijas darbnīcā. Nu bija laiks iemēģināt Ventspils klavieres, kas koncertzālē atrodas augstu piegrieztiem. This is very special instrument. And I already, šis ir īpašs instruments. Esmu jau spēlējusi uz Dāvida Kļaviņa klavierēm. Tas notika Ungārijā mazliet mazākas, bet tāpat, ka šis tas ir M450 tips. Tas notika pirms 3 gadiem. Nu jau zinu, ko no šāda tipa instrumenta var sagaidīt. Šeit tas ir lielāks un, protams, atrodas koncertzālē. Šogad maijā pianiste radīs jaunu studijas albumu Home – Mājas. Tas gūs atzinību no pasaulē pazīstamākajiem šīs paudzes mūziķiem. Pianiste šobrīd koncertē plašā geogrāfijā, sākot ar Varšavas Nacionālo filharmoniju līdz pat Funkhaus Berlīnē vai Roundhouse Londonā. Hanija daudz ceļo un visredzētais iespaido viņas mūziku. Tā rodas Islandē, Varšavā, Berlīnē, varbūt šim sarakstam pievienosies arī Ventspils.
Valsts olimpiskajā vienībā un arī Ventspilī būs par vienu olimpisko cerību mazāk. Vakar svarcēlāja Rebeka Koha paziņojas par aiziešanu no sporta. Latvijas olimpiskā komiteja paziņojas, ka vakar nesen islama ticībā pārgājusī Latvijas svarcēlāja Rebeka Koha nolēmusi pārtraukt sportistes karjeru. Vakar Latvijas olimpiskās komitejas prezidentam Žoržam Tikmeram bija plānot tikšanās ar svarcēlājas treneriem Eduardu Andruškeviču un Viktoru Ščerbatihu, lai tiktu pārunāti sportistes nākotnes plāni. Tomēr tieši vakar videokonferences laikā Rebeka paziņoja, ka noslēdz sportistes karjeru. Vēl gan līdz 1. septembrim jāsņem rakstisku iesniegumu, tad Ventspils sportistei, kura bija plānojusi startēt Tokijas olimpiskajās spēlēs tiks pārtraukts arī finansējums. Ventspilniece Rebeka Koha savā svara kategorijā līdz 59 kg ir divkārtējā Eiropas čempione gan 2018. Gan 2019. Gadā, bet pasaules čempionātā viņa ir divreiz sasniegusi trešo vietu. Vēl šogad janvārī saņemot Ventspils pilsētas atzinību sportā, nekas neliecināja par plānu maiņu jaunā sportistes karjerā. Es pieļauju, ka varētu gala rezultāts būt tāds, ar kuru es tā kā negribu palikt, tā kā beigt šo sportu, ka es pieļauju, ka es gribētu kaut ko vairāk izdarīt. Un es būtu ļoti priecīga sagatavoties uz nākamo olimpiādi, kas būs 2024. Gadā. Tas būtu tāds tuvākais mērķis. Ventspilniete šī gada pavasarī paziņoja par sadarināšanos ar Kataras sportistu diska metēju Mazu Muhamedu Ibrahīmu. Savukārt pavisam nesen 27. Jūlijā Koha atklāja, ka pārgājas uz islamticību un nevēlas, lai publiski tiktu rādīts viņas kā sportistes ķermeņa daļas. Sākotnēji sportistes treneris Eduards Andruškevičs bija plānojis treniņus turpināt. Tomēr svarcēlājai ir radušās veselības problēmas. Ir traumēta abi ceļgali, kas pie lielas slodzes rada sāpes. Ventspils olimpiskā cerība šobrīd pārtrauc sporta karjeru. Lai kas notiktu pasaulē vai Latvijā, vietējos iedzīvotājus vienmēr interesē, kas notiek šeit, Ventspils pusē. Tāpēc skatieties mūsu vai nu kabeļtelevīzijā vai internetā vai kanālā RTV 18.30 un jērtāk 9.30 no rīta kopā ar pirmo kafiju. Astotajā augustā Ukraiņu biedrība Kobzari aicina visus uz saviem svētkiem. Jau sākot no 11. Rītā Ratslaukumā notiks konkurss uzzīmē savu gotiņu, vēlāk zīmējumu izstāde. Lielāk atlā vārīsies īsts Ukraiņu boršs no vecmāmiņu receptēm, bet vegetāriešiem arī boršs bez gaļas, vēlāk degustācija. Šajā laukumā īpašās turītie varēs apskatīt Ukraiņu nacionālos tērpus, izšūtos dvieļus, notiks meistarklases lakatu siešanā, spēles un lokšaušana. Bet jau 16. Bērnu pilsētiņā Ukraiņas dienu noslēguma koncerts. Šos svētkus atbalsta Ventspils pašvaldība.